es gribu ar tevi parunāt. Es negribu. Tev vairāk nav jābaidās no manis. Es apsolu, ka es likšu tev un tev mazo mierā. Labi, tu pateici, es tev noticēju, var iet projām. Goda vārds. Pirms mietri gunās, nu tā kā būs stipri līdzīgs tas. Lūdzu, uzklausi mani. Kad tu iedevi Kristiānu manās rokās, es atcerējos to sajūtu, ka tas rokās turēs savus dvīņus. Tā bija pavisam cita sajūta, pavisam. Tavs bērns ir tavs. Tev jābūt ar Kristiānu kopā. Tas, ka es gribēju viņu dabūt sev, tā bija stulba, uzmācīga doma. Tā bija slima doma. Es biju tik nelēmīgi. Es biju gatava uz visu. Līdzjūtības tu labi norunāji, es tiešām lepojos ar tevi. Es pat normāli atvadīties no Omas nevarēju. Gati, mēs runājām, tā bija Omas vēlme. Cilvēkiem nebija jāredz viņa mirusi. Es līdīgi pat saprotu. Mums ir jāiet viesu uz bērnu ielastojumu uz klāt. Es neiešu. Kāpēc? Tās runas visas, es to neizturēšu, sākšu raudāt. Man ir tā cieta, ka man gribas vienkārši kaut kur vienai pašai nolīst un nevienu neredzē. Te tu man piedodzi? Es pats labprāt nekur neietu. Ģimenei ir jāturas kopā. Ja Gatis var aiziet, tad Sandī, tu vienkārši nedrīkst un neiet. Tu kaut pēc mīlestības nosīs testaments. Ir kaut kas jau zināms? Nē, es būtu teikšu tā interesējies. Nu, ejam. Piedod man lūdzu, ko man traucē. Es tavu vietu arī nepiedodu, bet es labāk man lūdzu piedodu. Tu šeit lieki, kā vēl savu lai. Tu esi jauns, ka es tev visu dienu priekšā, bet tu lūdzu, nu... Lūdzu, paskaties uz mani. Es esmu veca. Man bērni ir izauguši. Vīrs laiž pa kreisi. Tu gribētu tādu dzīvi? Nē, paldies. Es katru rītu mostos ar domu, ka Valdīms mani pametīs katru rītu. Un tad varbūt cienu sev un pametīt pirmā. Kas tu domājies par to, vēl neesmu domājusi? Bet es nevaru. Ko es darīšu? Dzīvos tālāk. Tā vienkārši. Es nevaru dzīvot vienu.